Re! Viss ēters ir te! Šodien valdībā izskata rīkojumu par ārkārtējās situācijas izsludināšanu. Pēdējā mēneša laikā strauji pieaugot COVID-19 izplatībai, ārkārtējā situācija jau ir izsludināta medicīnas jomā. Vakar krīzes vadības padome vienojās, ka ārkārtējā situācija jāizsludina uz 3 mēnešiem, un šajā laikā būs vairāk ierobežojumi gan vakcinētajiem, gan nevakcinētajiem iedzīvotājiem. Par to, ar kādiem ierobežojumiem mums iespējams būs jāsadzīvo nākamajos mēnešos, pastāstīts mans kolēģis Ilja Kozīns, kurš pašlaik atrodas ministru kabinetā. Sveiks, Ilja! Sēde sākās nedaudz vēlāk, nekā bija plānots, bet saki, kā izskatās, vai ir gaidāms kādas izmaiņas vakar pieņemtajos lēmumos? Labvakar, Ilze, un labvakar, skatītāji! Atbildot uz tavu pirmo jautājumu, izskatās, ka izmaiņas nelielas tomēr būs. Vai vismaz tā kā papildus informācija ir pienākusi, ka attiecībā uz strādāšanu klātienē, kā zināms no vakardienas lēmuma, to varēs darīt tikai tie cilvēki, kas ir vakcinēti pret COVID-19 vai pārslimojuši, un atsevišķos gadījumos tie, kas ir testēti pret COVID-19, tad šis pēdējais punkts, proti darbs klātienē ar testa rezultātiem, tas arī nebūs mūžīgi. Un kā es tikko uzzināju, tiek spriests arī par pārejas periodu, kurā šie cilvēki, kas vēl nav vakcinēti, bet kuri strādā klātienē, ka nu, viņiem tiks dots laiks, lai arī savakcinētos. Tomēr ir jāatgādina, ka šobrīd darba devējam, ja šos noteikumus apstiprinās tādā veidā, kā ir bijis paredzēts vakardien, darba devējam tagad būs nevis tikai tiesības, bet pienākums izvērtēt, kuri ir tie darbinieki, kam obligāti ir jāstrādā klātienē un attiecīgi, kuriem būs jāvakcinējas. Un es atgādināšu, ka pienākums vakcinēties tagad būs visā valsts un pašvaldību sektorā. Par to arī šobrīd lemj ministri aiz šīm durvīm. Kā tu pareizi pieminēji, sēde sākusies 5:00 un ir paredzams, ka vēl turpināsies kādu laiku. Bet, ja mēs runājam par tām citām izmaiņām, kas mūs sagaida šajos 3 mēnešos, tad, protams, ir jāizceļ izglītības joma. Tā ir tā joma, kur tātad bērni varēs arī turpināt iet skolā. Protams, notiks regulāra testēšanās, vienlaikus tiks ierobežota interešu izglītība. Un, protams, visiem gan vakcinētajiem, gan nevakcinētajiem iedzīvotājiem ir jārēķinās ar dažādiem citiem ierobežojumiem. Piemēram, publiskās iekštelpās arī visur būs jāvalkā sejas maskas. Ja mēs runājam par mazumtirdzniecību, tad vakcinēti cilvēki varēs iet veikalos kā līdz šim. Tomēr, protams, tur būs gan saīsināts darba laiks, gan arī tiks kontrolēta šo te apmeklētāju plūsma, savukārt nevakcinēti cilvēki. Viņiem būs pieejami tikai pirmās nepieciešamības preču veikali, kā piemēram pārtikas preces, lai varētu nopirkt zāles aptiekā un degvielu un tam līdzīgas lietas, bet gribu atkārtot, ka par to visu vēl tiek lemts un vēl ir iespējami daži precizējumi arī šajā punktā. Protams, arī tiks ierobežoti vairāki pakalpojumi nevakcinētajiem cilvēkiem. Nu, būs grūtāk aiziet pie friziera vai arī, piemēram, tajā pašā apavu veikalā nopirkt apavus. Un tas pats attiec īstenībā arī uz sabiedrisko ēdināšanu. Tātad vakcinētie iedzīvotāji, viņi varēs arī turpmāk ieturēt maltīti kādā restorānā vai kafejnīcā ar saviem sadarbspējīgajiem sertifikātiem. Tomēr tur būs ierobežojumi attiecībā uz cilvēku skaitu, kas vienlaikus var atrasties vienā telpā. Savukārt nevakcinētie iedzīvotāji nu, uz kafejnīcu aiziet nevarēs, taču varēs ņemt iegādāties pārtiku līdzņemšanai. Un arī ir jāsaka, ka tātad būs virkne citu ierobežojumu. Ārkārtējā situācija stāsies spēkā, ja precīzāk pagaidām sakot, varētu stāties spēkā uz 3 mēnešiem, kamēr šī saslimstības līkne mazināsies, un es atgādināšu, ka galvenais mērķis visiem šiem ierobežojumiem ir mazināt slimnīcu noslodzi, kas, kā zināms, izplatoties ļoti strauji COVID-19 pēdējā mēneša laikā, ka slimnīcas jau būtībā ir pārslogotas, un visi šie ierobežojumi, par ko šodien ministri lemj, tie ir vērsti, lai šo noslodzi mazinātu. Ilze?
Saka Ilja, vai ir taisnība, ka ārkārtējā situācija varētu stāties spēkā jau šonakt? Pagaidām es to tev nevaru apstiprināt, man šādas informācijas nav, bet tomēr, ja mēs vadāmies pēc tā, ko vakardien preses konferencē runāja gan ministru prezidents Krišjāns Kariņš, gan Daniels Pavļuts veselības ministrs, tad būtībā vienošanās par ārkārtējo situāciju un tās ieviešana tika panākta jau vakardien krīzes vadības padomes sēdē, un nu, viņi apgalvoja, ka to bija plānots apstiprināt šodien valdības sēdē. Tāpēc es teiktu, ka šāda iespēja ir diezgan liela. Paldies tev, sekosim līdzi valdības norisei.